Vai LNK līderi Raivi Dzintaru? Pirmo reizi plašākai sabiedrībai izrādīta Londonas olimpisko spēļu lāpa. Labrīt, LNT ēterā 900 sekundžu ziņas. Labrīt, ceturtdienas rītā 9. jūnijā un sākam ar galvenajiem jaunumiem. Saeima ķērusies pie satversmes grozīšanas. Deputāti šodien parlamenta sēdē plāno izskatīt vairākus ierosinājumus, kas paredz būtiskas izmaiņas valsts pamatlikumā. Apvienība Visu Latvijai Tēvzemei un Brīvībai LNNK sagatavojusi grozījumus satversmē un vairākus likumprojektus, kas ļautu valsts prezidentu vēlēt tautai. Apvienība uzskata, ka tiesības izvirzīt šā amata kandidātu būtu jādod 10 000 vēlētāju vai vismaz 10 Saeimas deputātiem. Par ievēlētu valsts prezidenta amatā būtu uzskatāms tas kandidāts, par kuru nobalsojusi vairāk nekā puse balsotāju. Satversmē būtu noteikta arī valsts prezidenta atlaišanas procedūra. Tāpat divu Saeimas frakciju deputāti sagatavojuši grozījumus satversmē, lai mazinātu Saeimas deputātu tiesisko imunitāti. Tiek rosināts izslēgt no satversmes pantu, kas paredz aizliegumu bez Saeimas piekrišanas izdarīt pie parlamenta deputāta kratīšanu. Bet šodien ir pēdējā diena, kad vēlētājiem ir iespēja izteikt viedokli par apvienības Visu Latvijai Tēvzemei un Brīvībai LNNK rosinātajiem grozījumiem satversmē, kas paredzētu valsts skolās mācības tikai latviešu valodā. Tomēr provizoriskās aplēses liecina, ka pagaidām nav savākts pietiekams parakstu skaits. Par to šorīt runāsim ar apvienības Visu Latvijai Tēvzemei un Brīvībai LNNK līderi Raivi Dzintaru. Labrīt! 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 Kādi ir jaunākie dati, cik cilvēku parakstījušies? Nu, tiemžēl mums ir pieejami tikai tie oficiālie dati, kas tika publiskot otrdien no Centrālās vēlēšana komisijas puses, bet tā informācija, kuru mēs saņemam no iedzīvotājiem un no iecirkaņiem, tad pēdējās dienās veidojas ļoti plašas rindas, cilvēku aktivitāte ir ļoti augusi, ņemot vērā, Nu, ka ir šīs pēdējās parakstīšanās dienas, un bieži vien laikam latviešiem ir tā, ka mēs cenšamies visu saraut un paveikt brīdumu pēdējā dienā un pēdējā brīdī, lai gan it kā ir bijis viss šis mēnesis laika, līdz ar to gala rezultāts ļoti grūti prognozēt. Bet jūs prognozējat, ka varētu būt, kas tiks savākti šie nepieciešamie paraksti? Ziniet, mēs arī neesam centrušies no paša sākuma nodarboties ar prognozēm. Mēs daram visu iespējamo, lai tas arī notikt. Un vienkārši šobrīd es vēlētos pievērst cilvēku uzmanību, ka ir jāsako līdz šiem parakstu vākšanas laikiem dažādās vietās Latvijā. Iecirkņi strādā dažādos darba laikos Rīgā, tas ir no 4 līdz 18 vakarā, bet aicinājums ir doties saulaicīgi, jo bija vakar ziņas no vairākiem iecirkņiem, ka ir izveidojušās ļoti garas rindas pirms iecirkņu slēgšanas, un visi gluži vienkārši nepaspēja parakstīties. Tāpēc, lai organizētas izdotos, aicinātu doties un parakstīties saulaicīgi. Bet varētu būt tā, ka šobrīd jau trūkst neliela daļa parakstu, ja bet tas iztrūkums ir pārāk liels? Es domāju, tāda iespēja ir. Un pēdējās dienās, kā zināms, mēs esam brīvi no dažādu oligarhu ietekmes, līdz ar to arī viņu finansējumu. Kā rezultātā mums nav iespējas dārgas reklāmas laukums. Tos līdzekļus, kas mums bija, mēs ieguldām pēdējās dienās, ar ko arī ir skaidrojuši cilvēku pieplūdums, līdz šim informācijas